kopīgām ģimenes maltītēm iedvesmo Maksima. Mums buljons ir uzvārījies. Šāds jauks. Tagad ir pienācis brīdis viņu izkāst. Skaties, ko mēs darīsim. Jā. Šis ir caurduris. Latviešu nosaukums. Nav nekāds caurduris, bet tas ir, siets. Siets. Es domāju, ka caurduris tas ir. Paskaties, kā skaists buljons ir novārījies. Tagad uzmanīgi. Es tur. Mēs viņu ņemam. Un skaisti lejam šeit. Tētī, cik ilgi jāvēr buljons? Zini, gaļas buljonu ir jāvēr pietiekoši ilgi, savukārt zivu buljonu ir jāvēr neilgāk kā pusstundu. Tātad mēs ieliekam vārīties, viņš uzvārās, pusstunda un viņš ir gatavs. Mums ir pikniks, kad zuguns, kur vāra zupu. Jā. Tad cik ilgi vārīsies uz uguns, kura zupu? Nu, tu zini, ja mēs uzliekam uz uguns, kura nu, pusstunda arī, nu, neilgāk. Līdz tikpat. Vai kā mums skaisti apcepās mūsu skaistie labie foršie dārzenīši. Tētī, kur parādījās pirmie puravi? Pirmie puravi Katrīna parādījās senajā Ēģiptē un Romā. Es domāju, ka puravs tomēr ir sīpolu dzimtas dārzenis. Mums ir apcepti mūsu dārzeņi. Tomāti vēl joprojām ir tur. Mums vajag viņus tā apcept, lai miza ļoti viegli nonāk nost. Un mēs sāksim griezt. Ja pura ir sīpola, kāpēc vajag gan tos, gan tos? Tāpēc, ka puraviem ir savādāka garša. Viņš arī mēdz nedaudz iekost un iedzelt, tā kā sīpols, taču garša viņam ir pilnīgi savādāka. Un it sevišķi, ja mēs esam jau iepriekš apcepuši to visu uz grila, tad nu garša šai zupai būs tiešām fantastiska un vienkārši kolosāla. Katrīna griež vienu burkānu, Reinis griež otru burkānu. Tādās lielās foršās ripiņās, tikai ļoti uzmanīgi, ja? Lielās? Aiziet. Jā. Lielās? Jā. Nu, varbūt drusku mazākās. Kā mēs visu liekam klāt mums zupai. To pašu mēs daram arī ar seleriju kātu. Un sagriežam. Ir. Ir viss, jā. Liekam burkānus iekšā. Sagriežam kartupeļus un liksim vārīties. Mēs griežam tādos kubiciņos. Aiziet. Un liekam klāt mūsu zupai. Kad visi dārzeņi tiks sagriezti, liksim vārīties. Minūtes 20, dārzeņi kļūst mīksti. Zivs klāt 3 minūtes. Sakapāt zaļumu, drusku ķiplociņš. Vienkārši skaisti un garšīgi. Liekam vārīties zupu. Gandrīz aizmirstam par tomātiem. Tos ņemam nost. Miza pati lec nost. Skaisti viņi ir apcepušies. Jo galā taču ir vasara un tomāts tiešām ir un paliek mūsu nacionālais dārzenis izaudzēts siltumnīcā gan, jo brīvā dabā viņi mums izaugs tikai ap augusta vidu. Savukārt, nu jau mēs varam dabūt mūsu pirmos vietējos siltumnīcas tomātiņus ar labu garšu un īstu tomātu smaržu. Un mēs liekam klāt tomātus. Tomātu sagriešanas veidam nav absolūti nekādas nozīmes, jo mums ir vajadzīgs bieze nītis. Un to mēs arī daram. Un šeit skaisti mēs varam to saucamo tomāta aci atstāt nesagriestu. Stumar nazi iekšā tomātus. Op! Labi! Un vēl! Op! Un vēl! Op! Reinis griež dīles un Katrīna griezīs plānas ķiplociņus, jā? Ja? Dīles mēs griežam šādu. Dīles ir kopā ar pētersiļiem. Tēti, kāpēc ir dīles un pētersiļi? Tāpēc, ka dīles ir latviešu nacionālais zaļums un pētersiļi vienkārši fantastiski smaržo un pie tam dīles ļoti labi sadara kopā ar zivi. Zupa ir gandrīz gatava un bērni iet klāt galdu. Zupa ir uzvārījusies. Liekam klāt zivi. Un mūsu jaukos sakapātos svaigos zaļumus ar ķiplokiem. Tā kā sāli mēs sākumā nelikām klāt, darīsim to beigās. Un vēl man kabatā ir aizķēries viens baigi foršais citrons, kura sulu mēs piespiedīsim klāt. Tātad ir sāls. Ir drusku brūnais cukurs garšai. Bija sāls, bija brūnais cukurs garšai. Un cukurs, kā jau es jums esmu vairākas reizes stāstījis, tad cukurs rada šo balansu starp sāļo, saldo un vienkārši izceļ produktu pamatgaršu. Un drupināti melnie pipari.
visas garšvielas ir pieliktas. Ja nu vēl kādam garšo čilī, vispār man garšo bišķi čilī. Vienkārši malts čilī. Ja čilī būs par daudz, tad būs baigā taizeme un gal galā nomāks to delikāto foreles maigo garšu. Tas viss uzvārīsies, 5 minūtes un zupa ir gatava. Tālūk, mīļie piknika dalībnieki, mums tapa foreles zupa ar daudz dažādiem foršiem dārziņiem bez nevienas pīles taukvielu. Jūs paši to redzējāt. Vai drīkst nest uz galda? Protams, un sauceši tos visus, kas tur apkārt staigātāji. Ņem šo, ņem šo. Šito? Jā, aiz maliņām. Aiziet un sauc visus pie galda, jā? Labi. Lai pagatavotu vasarīgu un gardu zivizupu, jums būs nepieciešamas foreles, purāvs, kartupeļi, burkāns, selerīju kāds, sīpoli, ķiploki, tomāti, olīveļļa, pētersiļi, sāli un piparus pievieno pēc garšas. Zupas pagatavošanai būs nepieciešamas aptuveni 30 minūtes.